Garkalnes novadā saka, izglītības nekad nevar būt par daudz. Mums nepārtraukti aug iedzīvotāju skaits, un tiem līdz palielinās arī skolā iet gribētāju daudzums. Iespēju līmenī, nu, mēs domājam par to šo skolu celtniecību, jaunās skolas celtniecību upestiemā, un nu, Garkalnē pašlaik par Eiropas naudu aptuveni 60% no izmaksām. Mēs esam skolu nosiltinājuši, uzcēluši jaunu zāli, nu, pārkrāsojuši, kā saka, nostiprinājuši un vispārējo. Un līdz ar to nu, vismaz iedzīvotāju, skolotāju un bērni stāvē sajūsmā. Nu, faktiski mums jau tas bija tāds mazliet eksperiments, jo skolu siltināja visu gadu un paralēli gāja mācības. Garkalnes skolā kopumā mācās šobrīd vairāk kā 200 bērnu, visi jūtoties labi un brīvi, tā saka skolotāji. Garkalnes novada dome ļoti rūpējās par to, lai mums visiem būtu pietiekami daudz mācību līdzekļu. Mums ir nodrošināti kabineti gan vispārējās izglītības programmām, gan mākslu programmām. Kopā skolā mēs īstenojam 18 programmas, 8 profesionālās ievirzes un 10 vispār izglītojošās programmas. Pašlaik mēs šeit atrodamies mūsu mākslu, ja profesionālās ievirzes darba telpās, tātad šeit ir šajos kabinetos. Ar šo gadu varējām uzsākt atsevišķi nodalīt mākslu un mūziku. Bērniem šeit ir daudz vietas, daudz var darboties. Un šajās programmās ar šo gadu mācās tātad 108 bērni. Skolā darbojas skolotāji un vecāku koris, notiek dažādi koncerti. Tas esot kā savdabīgs kultūras centrs, uz kuru nākot arī apkārtnes iedzīvotāji. Runājot par ārpusklāžu darbu, skolēni esot ļoti aktīvi un tiem patīkot dalību zaļās jostas izsludinātajos bateriju un makulatūras vākšanas konkursos. Mums bija afiša pa skolu izlikta, tad arī pirmkārt tās naudas summiņas bija tādas ļoti skaistas, kas visu tā, wow, motivē ļoti labi. Mums arī bija no skolas balviņas atsevišķi, tās bija arī grāmatas kadāvaniņa balva. Bija stāstīt lielajā sapulce, un tad katra skolotāja pati, kā viņa varēja pasniegt, stāstīja katrai klasei. Bet piedalījās ļoti aktīvi visi. Arī šogad skola pieregistrējusies konkursam un tam gatavojas, jo pirms gada balvā saņemtās ekskursijas bijušas interesantas. Arī Bērģu mūzikas un mākslas pamatskola piedalījusies šajos konkursos, tāpat esot Latvijas ekoskolas nosaukums. Tā ir sena un gara vēsture, jau no tālā 1869. Gadu. Pēdējos 20 gados gan tā piedzīvojas vērienīgas rekonstrukcijas un pārbūves darbus. 1995. Gadā tapis jauns korpus, kur atklāšanā piedalījās pats valsts prezidents Guntis Ulmanis. Mēs esam skola, kas pateicoties pašvaldībai Garkalnes domei, varam nodrošināt bērniem atpūtu, mācības, interešu izglītību līdz 17:00 un pat ilgāk. 1.–4. Klašu skolēni, var teikt, mūsu skolā apmēram 96% ir pagrindinātās grupas skolēni. Pagrindinātā grupa ir nodrošināta katrai klasei, bet paralēli tam bērni var doties gan uz mākslas nodarbībām, gan uz mūzikas nodarbībām, gan sportot. Viss, gan mūzikas instrumenti, gan mākslē nepieciešami līdzekļi, viss tiek nodrošināts pateicoties domei. Vecāki, atvedot bērnus 7:00 uz skolu, var paņemt bērnus 7:00 vakarā, un visu dienu bērni ir nodarbināti mūsu skolā. Apkārtējās vidas sakopšanai Garkalnes novadā tiešām tiek pievērsta īpaša uzmanība, jo novads ir pašā Rīgas pievārtē. Tāpat laikā bērnu skaita pieaugums liek kalt arī atbilstošus nākotnes plānus izglītības jomā. Attiecībā par upestiem, vai no bērģiem, kā mēs sakam, skola tur ir jāceļ no jauna, jo vecā skola ir krietni par mazu. Pašlaik ir beidzies mums skolas vizuālo metu konkurss, ir iesniegt darbi vakar, kād 10. Nu, tad vērtēsim, skatīsimies, kurš būs labāks, taisīsim projektu. Nu, tad, kad būs projekts, meklēsim naudu. Netiekot aizmirst arī skolu pedagogi. Pašvaldība atbalstot finansiāli gan papildus izglītības kursus, gan citas vēlmes savu iespēju robežās.